Čaviņās, te Lolita, ir aprīlis, joku mēnesis un amizantas situācijas norisinās visapkārt. Nu, ir laiks pastāstīt, kas jancīgs noticis pēdējo gadu laikā. Atskatoties arī pat visam nesenā vēsturītē, varam redzēt to, ka Latvijas iedzīvotāji nonākuši visdažādākos veidos Latvijas mediju redzeslokā. Vēl nesenāks atgadījums notika 2009. Gadā. Es tajā laikā biju pilnīgi pārliecināta, ka Maslacā ir nokritis īsts meteorīts, un es to varēšu apskatīt. Paga, es varu redzēt šo te. Te kaut kas ir gāzies. Ei, dīlēs. Tu redz vēl, šos ir pa bedri? Paskaties, cik liels. Paskaties, cik liels apmērs. Paskaties, ei, dīlēs, neatkārtas. Bet tā nebija nekāda lidmašīna. Medijos publiski stāstīja par to, ka lauka vidū nokritis meteorīts, atstājot 10 metrus dziļu un 20 metriņus platu krāteri. Tomēr tā izrādījās kāda mobilo sakaru operatora reklāmas kampaņa. Izrādās, tas viss tika izdarīts, izmantojot ģeniālu ideju un lāpstiņas. Štāte. Uzradās pat kāda sieviete, protams, ne jau no pilsētas, kura sāka tirgot apskates biļetes. Ar šo joku mēs paspīdējam arī ārpus Latvijas. Time laikraksts šo jociņu nosauc par 2009. Gada nozīmīgāko nepatiesību. Bet latvieši jau izsenis ir bijuši amizanti. 2001. Gadā Latviju otro reizi apmeklēja Velsas princis Čarls. Un šis apmeklējums, iespējams, viņam vēl joprojām rādās murgos, jo kādi Latvijas iedzīvotāji viņu ļoti spēcīgi gribēja apsveikt. Ierodoties Latvijā, princis devās uz brīvības pieminekli. Un, ejot cauri pūlim, kāda meitene izbraucās garām un viņam ar neļķi gribēja iepļaukāt. Tā bija Alīna. Vai arī, kā mēdīja viņu sauc, Neļķu Alīna. Viņai bija tikai 16, un viņas sveiciens bija kā protesta gājiens Lielbritānijas ārpolitikai. Ai! Lai gan policija runāja par cietumsodu uz 15 gadiem, iedomājieties, princis rēģēja ar sapratni, un vidusskolniece tika caur sveikā. Tālijā 1941. Gadā bija tāds Džeks no Valmieriņas – Jānis Daliņš. Sava laika vieglatlētikas superzvaigzne. Viņš kļuva par pirmo Eiropas čempionu soļošanā un izcīnīja Latvijai pirmo olimpisko godalgu sudraba medaļu. Un pēkšņi Latvijas avīžele sāka publicēt ziņas par viņa nāvi. Veselu gadu Latvija atradās padomju okupācijas varas rokās, kura izrēķinājās ar vairākiem Latvijas iedzīvotājiem. Un, kad 1941. Gada jūlijā vienu okupācijas varu nomainīja cita, Latvijas laikraksti plaši tiražēja Jāņa Daliņa sērvēsti. Tā kā par viņu nekas nav dzirdēts, viņu pavisam noteikti nogalināja padomju vara. Tomēr patiesībā. Vieglatlētikas superzvaigzne nemaz nebija mīrusi, nē, viņš slēpās mežiņā vai pie savas ģimenes. Un, kad Jānis Daliņš atkal publiski parādījās, daudz to uztvēra kā augšām celšanos. Šis stāsts mums kārtējo reizi parāda to, ka mums ir jāskatās, no kurienes nāk info. Bet ar šo Latvijas amizanto notikumiņu vēsturi gluži vēl nebeidzas. 1920. Gadā, kad Latvijai katastrofāli trūka dzelzceļa vagoni un lokomotīves, tā laika satiksmes ministrs Teodors Hermanovskis nolēma tos iepirkt no ASV. Piedāvājums bija nu ļoti pievilcīgs. Piemērots Latvijas sliežu infrastruktūrai un valsts budžeta iespējām. Bet iepirkumā tika pieļauta neliela mazmazītiņa kļūdiņa. Satiksmes ministrs Teodors kā atbildīgais izlēma pat nepainteresēties par vagonu kvalitāti. Viņš sazinājās ar nepareizo kompāniju. Tā vietā, lai sazinātos ar American International Corporation, viņš netīšām sazinājās ar USA International Corporation. Liekas, ka viens un tas pats, bet ak vai. Kļūda it kā notikusi aiz pārskatīšanās. Gadās tikai nieka 450 tūkstoši dolāri. Viņš pats gan nekad neatzina savu vainu, lai gan tiesa bija sākotnēji piespriedusi pusgadu ilgu cietumsodu. Nu tādi pigori tad notikuši Latvijā. Varbūt tu vēl kaut ko atceries. Ja tā, tad droši raksti apakšā komentāriņos. Čaviņās!
Un tad pēkšņi Latvijas laikraksti nestāv. Ieliec vietā. Par ko es tev masāju, nu? Es tev maksāju visu laiku. Es atvainojos. Asistenti. Vai dieniņ, vai dieniņ. Tā vietā, lai es... Liekas, ka viens un tas pats, bet ak vai, ak vai! Jā, tā kā es nevaru.